Re, viss ēters ir te! Mākslas stacijā Dubulti šodien atvērta studentu dienas grāmata. Šoreiz tā pilnībā atvēlēta topošajiem tekstilmāksliniekiem. 30 mākslinieču darbos šeit tiek demonstrēta dažādība un eksperimentu iespējas mūsdienu tekstilmākslā. Piemēram, digitālā izšūšana, filcēšana, kā arī 80. Gadu mēbeļu vai stiepļu izmantošana tekstildarbos. Metāls stieples un sintētiskais monofilaments, ko var saukt arī par makšķera auklu, kā arī optiskās šķiedras. Bet principā savos darbos es izmantoju ļoti tradicionālas aušanas tehnikas, tādās pašās bieži vien auža arī tos pašas deķus. Te patiešām, es domāju, katrs autors ir ar savu pietiekam nozīmīgo talantu, to potenciālu un kapacitāti. Un ja arī varbūt daži darbi, nu es neatklāšu kuri, par kuriem es domāju, ka viņi varbūt nav līdz tā ideālākajai pabeigtības formai, bet viņos ir ideju potenciāls. Izstādē redzamajos Lilitas Bauģes darbos tekstils kalpojas kā medijas sociālo jautājumu aktualizēšanai. Te ir stāsts par pamesto Gaviezes staciju un vientuļās mātes bērna dzimšanas apliecība. Bija tāds raksts par to, ka sievietes, kas ir laiduši pasaulē bērnus bez tēviem, ka viņas ir vienīgās, kurām ir jāuzņemās atbildība. Valsts neuzņemās atbildība, savukārt tās vīrieši neuzņemās atbildība, savukārt sievietēm, un viņas ir vienīgās, vainīgās personas. Tas, nu, to uzšūmē, teikšu kā ir, jā, tad es radīju šo darbu. Citu mākslinieču darbos tekstilā tiek analizētas izjūtas un dabas parādības, kā arī meklētas poētiskas pārdomas par ikdienišķām un mūžīgām tēmām. Tās ir instalācijas, lielformāti un kolāžas. Tā jau ir starpdisciplināra nozare, kur tikai medijas, kur tikai nu, tā matērija varētu būt pierakstāma tekstilam. Un arī tas, ko mēs arī akadēmijā cenšamies radīt vidi, labvēlīgu augsni šai konceptuālajai domāšanai, jo nu, tekstils tiešām sen vairs nav tikai sega. Kaut gan arī sega var būt mākslas darbs. Visu mārtu mākslas stacijā Dubulta būs arī iespēja vērot, kā top tekstilmākslas darbi. Ikdien šeit darbosies kāda no māksliniecēm. Savukārt pat izstāde būs skatām līdz 22. aprīlim. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.